Man sāc Dana Valdus, es tagad kopš septembra esmu Rīgas kino muzeja vadītāja. Un es pastāstīšu par kino muzeja pieredzi pastāvīgās digitālās ekspozīcijas kinoskapes sagatavošanā, izveidē un tagad darbā ar apmeklētājiem, jo šī izstāde mums ir apmēram nedaudz vairāk kā vienu gadu. Un šis tapšanas laiks izstādē ir diezgan garš, kā jūs redzat, ideja mums brīdis jau 2007. Gadā, bet dažādu, nu kā finansiālu, gan arī tādu institucionālu apsvērtu vērtas ir tikai pēc 6 gadiem pagājušā gada vasarā izstādē šī ekspozīcija tiek atklāta. Un tas droši vien tādēļ saistīts ar to, ka kino muzejs, kaut arī tam ir jau tos, drīzumā būs 30 gadi, tad to kopš 2006. Gadu mēs atrodamies Vecrīgā, tas ir Pēters ielā. Un tad visu laiku ir šī nepieciešamība vēlme pēc savas pastāvīgās ekspozīcijas, kas līdz tam šajās telpās tieši nav bijusi. Un tā kā muzejas izmērs zinā ir ļoti maz, mēs pastāvīgā ekspozīcija ir atrāvot tikai aptuveni nedaudz vairāk kā 50 kvadrātmetri, tā kā tās ir tās divas palielas telpas, kuras ir scenogrāfs satelītas četros, tādos nelielos, tādos biezāk kā tādās kapja kabinetos, tāpēc arī šis ir nosaukums kino skapis, ir bijis pateicīgs, jo tas tā kā arī meklējot tās paralēlās ar tājumu skapu, kurā arī ir ietilpināts daudz mazas tādas modelījumi, kuros ir dažāda informācija, tad mēs esam gribējuši iepēc tādu pašu veidošu, bet tā veidot to pēc tādu pašu principu. Un tātad šis sagatavošanas laiks, kas reāli ir 2-3 gadi, 10. Gadā tika ceļams vai finansējums, to gan administrēja nevis pats muzejs, bet to administrēja digitālā satura strādātāja, kas arī mūsu gadījumā bija uzņēmums DD Studio, tad mums tika dots aptuveni pusgads, lai mēs no muzejas no savas puses sagatavotu saturu. Un tas tika tātad vienu gadu laikā visus procesu programmu tur pabeigt, un tad pagāja vēl diezgan paildes posmas, kā jūs redzat, tīvi gadi, kas mums, diemžēl, pagāja papildus finansējumu meklējumos, lai šo digitālo saturu tiešām arī muzejā izvietotu, jo, lai arī, teiksim, šis ERA finansējums bija pietiekams tieši programmatūra izstrādē, tad mēs viņu piesaistījām un vietējos fondos naudu tieši izstādes iekārtošanai muzejā, bet problemātiskākais bija tieši tehnikas iegāde, kas bija projektori un monitori un procesori, bet tā kā tomēr arī tas beigās izdevās un tad izstāde jākopš pagājušā gada māja ir atvērta apmeklētājiem. Un es arī ilustrēšu dažiem piemēriem vizuāliem gan saturu, gan arī tieši to izstādes iekārtoju muzejā. Un kā esam minēju par šo nosaukumu, man liekas, ka tas ir ļoti veiksmīgs, arī tos, to mēs redzēsim vēlāk attēlos par izstādes scenogrāfiju, jo tā kā telpa ir māsa, tad scenogrāfija ir ļoti liela nozīme. Un tas man šķiet arī ir ļoti veiksmīgi atrisināts. Tad digitālais dizains šita kinoskapa ir tad saturs. Saturu mēs veidojām sešās darās, izvēloties vai noteikus virzienus, vai noteikus kino vai vietas, vai vēl kā par citiem parametriem tēmas par latviešu kino vēsturi, kas varētu būt saistošas gan apmeklētājiem, bet arī darbā ar skolu grupā, un arī lai ilustrētu to Latvijas kino vēstures mantojumu, kāds tas ir bijis. Protams, ka šis ir digitālais saturs arī prasījums nospraustām, tad arī chronoloģija, kā līdz kuram laikam mēs šo saturu apskatām, un mēs tā kā nospējām nospraudām šis ir 2010. Gads, ar ko chronoloģiski beidzas informācija šajā digitālajā programmatūrā. Un tad viena no saturām ir tāds pasaules un Latvijas laika līnijās, kurā mēs esam vilkuši paralēlās ar to, kas noteikti ir kino Latvijā un kas noteikti pasaulē. Un arī šis vizuāli katra no šeit svešām tēmām ir veidota un tādā savā stilistikā. Kā jūs redzēsiet dažādos piemērus. Un katrā saturā mēs izvēlējāmies citu autoru, kas bija tāds savas jums vēlētais speciālis, un šo varēja
šādu saturu radīt. Un arī mums bija būtiski satura veidošanā to darīt tādos kā dažādās sarežģītības pakāpēs, teiksim, lai būtu sadaļas, kas ir tāds vairāk visapturošs, informatīvs, tad ir tāds, kas ir tāds pārpārzināt informāciju, tomēr cilvēkiem, kam tas šī tēma interesē īpaši, vai arī tam ir jau priekšzināšanas, un arī bērniem atraktīvākā, noteikti, ir animācijas sadaļa. Un tas ir ne tikai tā, saturiski, ne tikai saturiski mēģināt tā kā to veidot vienkāršāk, bet gan arī vizuāli, un arī izmantot tāds interaktīvs elements, jo šajās te, šī spēle izveidot speciāli no bērniem šajā sadaļā un animācija. Un materiāli, zinām, mēs esam izmantojuši ļoti daudz no muzeja krājuma materiāla, tas ir apmēram 300 fotogrāfiju un dažādu dokumentu, kā arī vēl tādā ir nākums klāt arī no autora personiskajiem arhīviem. Un tas arī bija ļoti labs tāds veids, kā mēs paši arī pēc tam muzejā esam iegūši arī papildinājuši savu krājumu ar dažādiem materiāliem no privātu kolekcijām, kurus mēs sasniedzam tieši pateicoties šīs ekspozīcijas veidošanai. Un tad, kā ir, kā es redzētu, tad muzejā ekspozīcija ir uz vietas, tātad divās telpās, un tādēļ satura apjoms ir ļoti liels. Tātad tās 300 vietas ir no krājuma materiāli, tā kā kopējais skaits ir vēl lielāks, tad ir video materiāli, kas ir filmu fragmenti, un dažādi kino žurnālu, un televīziju, un raidījumu fragmenti, un audio materiāli. Un tagad arī jaunāks, pirkopš dažām nedēļām, ir pieejama arī šīs ekspozīcijas interneta versija, bet tā ir samazināta, tajā nav, tajā netiek iekļaut video materiāli, tajā ir samazināts fotogrāfija apjums, un tā vairāk kalpo kā tādā pamat informācijas sniedzēja par Latvijas kino vēsturi un arī ar mērķi ieinteresēt potenciālos apmeklētājus, kur varētu pēc tam nākt uz muzeju un to visu redzēt un skatīt daudz plašāk. Un par valodā, protams, tās ir divas, patreiz ir divas ar tās latviešu naudu valodas, kā tas ir bijis arī ļoti būtiski, ka tas, protams, ir ne tikai vidēji ar auditoriju. Šeit būs daži attēli no tā, kā tas izskatās vizuāli. Tas ir tad, tas skats no ieeju tiešā ekspozīcijā, tad kreisajā pusē to video ziena. Tad tālāk telpās ir seši skārie mūtiekie monitori. Un tad arī ir iekļauti nedaudz priekšmeti, kurus var skatīt, var apmeklētāji paši tā kā aiztikt un aptaustīt. Tas ir satīves, kurā ir ietvietami plakāti no padomu laikā latviešu filmām, kuras var arī šķirstīt un aplūkot tā tuvāk. Ir praksinas klubs, kas ir arī griežams, lai varētu uztvert, kā rodas uzsīks ilūzija, ir animācijas galds un arī griežams prās vapas. Un no šeit priekšmetiem daļa no tie ir izveidotie speciāli ekspozīcijas vajadzībām. Tie nav ordināli, tas ir tikai tieši radīti mērķi, lai varētu tiem arī pieklāt, lai tas varētu brīvi izmantot. Kā šeit es ar priekšplānā ir plakāti, tā man krāsu atplis un video. Un šī tāda telpa ir ar daudziem dažādiem priekšmetiem, kuri nav no muzeja kolekcijas, bet kuri tika deponēti no Rīgas kino studijas, bet man jāsaka, ka šī telpa jau ir mainījusi savu vizuālo izskatu šobrīd, ka nav jaunāko fotogrāfiju, jo tieši tādā tāda diena nebija muzeja. Nebija muzeja priekšmetī, bija noteikti termiņš, kurā mēs varam šos priekšmetus lietot, tā kā tagad šī telpa ir mainījusies uz nedaudz citādāku izskatu. Šis arī ir tāds nevēlas interaktīvs elements, kurā apmeklētāji var, kuriem uzzīmēt parādi, kā ar rokām veidot dažādas ēnu spēles uz sienas. Un tas, protams, digitāla ekspozīcija, tas tādā mazām, par plusiem,
vienkārši pēc tam, tad tā kā skrīns labāk par negatīvo un pozitīvo noslēdzot, tad tā protams ir, ka digitāls formāts nav piemērots visiem apmeklētājiem, kad ir tādi, kuri nevēlas, teiksim, vai neproti varbūt iedzināties tajā saturā, jo saturs, protams, ir tāds, kurš ir jāatklāja pašam. Ir tā kā informācijas daļā ir tik daudz, tad tas arī prasa, es domāju, ievūt tomēr tādu uzmanības pakāpju koncentrēšanos, lai atrastu to, kas patiešām interesē, arī vienkārši prasim paskatītos tā kā cauri, kas tajā tieši ir attēlots. Tāpēc ir arī, protams, tāda edukatāja, kura šo ekspedīciju apskata dažu vienušu laikā, jo tas nav tas veids, kā tā vienkārši būtu pieruši vai vēlas, iepazīties ar latviešu kino vēsturi. Un jāatmērīt arā tas, ka tehnoloģija, šādas satura radīšana programma, to sadīšana ir dārgs, ir dārga, kā arī tehniski var gadīties dažādas problēmas tieši tajā jau tajā laikā, kad ekspozīcija darbojas, kuru novēršanai tad ir jāspēj rast dažādi risinājumi. Un arī, protams, kā tomēr digitālais formāts ir piemērots individuālā lietošanai daudz vairāk, nekā tas ir teiksim, lielākā grupā. Un tas mums, protams, ir būtiski, jo arī, protams, kino muzejā apmeklējot skolēnu grupas, un tad tas ir tāds izaicinājums, bet mēs to esam, protams, atrisinājuši tā, ka mēs tad šīs grupas, kas ir lielākas, vienkārši dalām mazākās, un tad tādu, teiksim, 15 cilvēku kolektīvu, tad var veiksmīgi strādāt šajā ekspozīcijā. Un no pozitīvajām lietām, protams, ir jāņem tas, ka saturiski tādā ir iespējams izpausties daudz plašāk, nekā tas būtu, teiksim, citā formātā, tas ir iespēja parādīt tādu plašāku daļu no muzeja krājuma materiāliem un iespējams arī variēt ar to sarežģītības pakāpi, kāda tiek veidota saturā. Un arī, protams, iesaistīt apmeklētājus šajās programmās ir izveidots arī īpašas spēles, teiksim. Un man šķiet arī, ka tas, ka domājot, kā skatoties atpakaļ par to, kas jau, kā tas strādā, kā strādā šādi digitālajā ekspozīcija, ka ideālais modelis noteikti būtu, kā ir vairāk šo priekšmetu, kas arī ir ekspozīcijas sastāvdaļa, bet droši vien tādās nevienās telpās, kāds ir kino muzejā, tur ir arī labākais risinājums, kāda ir bijis iespējams izvēlēties, veidojot pastāvīgo ekspozīciju. Un tas arī būtu viss paldies, un ja jūs neesat vēl apmeklējuši, tad jūs nāciet kino skatīt. Paldies!